sacensību un treniņu atcelšanu priekš Zemgules junioru, kaut kā pandēmijas dēļ, ierobežojumu dēļ, bija pārsteigums nepatīkams priekš visiem, bet kāds negatīvs faktors radīja it kā neilgs pārtraukums priekš jaunas komandas? Negatīvais faktors ir ietekmējis arī visu valsti, arī pārējais sporta veidus. Jā, mēs, kā zināms, no 10. oktobra gan virslīgas komanda, gan arī jāflas un visu skolā aizgām uz karantīni. Valdība ievada stimrus ierobežojumus, jā, un tagad mācību treniņu procesu notiek attālināti, un šo visu laiku mēs izmantojam mūsu bāzi pasta salā, kur arī vasarā notika bērniem nometnē. Un šo iespēju mums ir iespēja izmantot, un mēs to darām. Notiek treniņi gan attālināti, gan ārā. Nesen tika ievesti vēl stingrāki ierobežojumi, nevairāk, kad es spēlētē varu atrasties, jā. Nu, mēs cenšamies ievarot un cenšamies pakārtot savu darbu. Godīgi pateikšu, vienmēr cenšamies izrunāties ar sporta skolas direktoru Aivaru Zeltuni, jā. Domāt, kā rast iespēju individuāli pieeicinot arī pārējais visu skolas trenerus, varbūt darīt treniņu procesu uz ledus. Kā mēs to darējam pavasarī, jāievarot visus attālumus un ierobežojumus, bet tie treniņi notika. Jā. Zinām, ka nevar notikt treniņi iekštelpās, jā, un to pašu tagad nesam tā slidošanā uzsvērts akcentējam, jā, ka valdība, ka nevar. Bet, nu, domājam, kā lai tie spēlētie tiktu nodrošināts tas treniņu procesi, jā, patreiz viņš ir vairāk fiziskā sagatavotības uzsvars tiek liks, jā, bet nu, uz ledus mēs esam sporta veids, kas nepieciešams ikdienu treniņu uz ledus. Tas arī ļoti ietekmē mums, jā, kas arī nesam tikko paziņos, ka arī pilngadīgi nevar trenēties, jā, un mēs zinām, ka arī detāri nevar patreiz spēlēt arī hokeja skolā Rīga. Tas nozīmē, ka principā tas ir kā neliela pauze, viņa ļoti stipri ietekmē tieši slidošanas prasmes, jo bez ledus principā hokejists. Nu, protams, hokejistam nepieciešams savas prasmes un iemaņas ikdienu pilnveidot uz ledus. Es varētu pateikt, ka arī ļoti ietekmē, redzot, kā mēs atgriezāmies pēc karantīnas virslīgas spēlētēm, ja mēs praktiski otrais sagatavošanas etaps un pakāpeniski tiek palūdinātas slūdzes, konsultējas ar saviem fizioterapeitiem un ārstiem, ja cenšamies to ieklausīties un ievarot. Nu, un grūti neslēpsim arī spēlētē to izsaka, ja mums pats svarīgākais, lai mēs pakāpeniski sakārtotu savu galvu un ķermeni un pieņemtu pareizos lēmumus. Jā, to, ko grib galvenais treners redzēt arī šeit, tas pats arī jauniešiem. Jā, pēc tik ilga pārtraukuma, nu, tas ļoti ietekmēs. Vai visi spēlētāji no Zemgales junioru piedalās treniņos atālināti? Visi nepiedalās, uzreiz pateikšu. Jā, nepiedalās tie, kas mums nedzīvo Jelgavā. Protams, tas arī kārtvarēs parāda, cik viņi mīl savu sporta veidu, jā, cik viņi gatavi ziedot un ievērot tos visus ierobežojumus, atnāk uz to treniņu, bet nu, neslēpši nevis jāpatnāk. Tas mums arī treneru korpus satrauc, jā, mēs praktiski esam aiz virslīgas komandē, kuriem jāgatavo spēlētājs, nu, primārais uzdevums virslīgas komandē, jā. Nu, jā. Neko labu patreiz es nevaru. Skatīsimies, kā tālāk visi gaida. Ne tikai mēs Jelgavas treneri, bet arī visā valstī, arī pārējais sporta veidi, kā savaldības lēmums būs, ko pieņems pēc
sestā, desmit. Pagarinās. Šodien jau, kā viņš es teicu. Pagarinās, jā? Nu, ka viņš grib viņus uztaisīt vēl stiprākus, tas nozīmē, ka arī pagarinās. Jo. Nu, vismaz lēmums būs rīt. Tad, kāds ilglaicīgs sakas šīs pauzes šajā gadā varētu atstāt? Nu, ilglaicīgas sekas, nu, es vēlreiz atkārtošos, nu, pirmām kārtām sistemātiski treniņi, jā, pēc tik ilgā laika perioda, nu, tev atkal ķermenim ir, kas saka, jāatkārto tās prasmes un iemaņas, jā, parasti mēs to sagatavošanas etapu tā arī sākam, mūjas tehnikas lidošanas elementi, jā, nu, pilnībā apturēt sacensību etaps, jā, līdz ar to, nu, tas ir spēlētāji arī pārējais komandas no spēļu ritma, jā, nu, pats galvenais šajā mirklī, ko mēs visi treneri ļoti vēlamies, lai mums atļautu dotu iespēju trenēties vismaz individuāli, kā mēs to darījām pavasarī un ievērot visus ierobežojumus uz ledus dēktuvē, to darīt uz ledus, jā. Ar vienu ārā augstāk paliek, nu, mēs jau arī cik spēsim tos treniņus vadīsim, jā, bet nu, tas ir pats galvenais un primārais uzdevums, lai mēs atkal atsāktu trenēties uz ledus. Tas varētu nozīmēt, ka šī pauze arī ietekmēs, teiksim, pēc kaut kāda laika, tas, kas nu, nu, izlases kvalitāti un spēlētājiem. Nu, viennozīmīgi arī tiem spēlētājiem, jā, tas ir arī pārējiem spēlētājiem, kas varbūt nav izlases kandidāti, jā, junioru jauniešu. Ja kuru spēlētāju vēlreiz atkārtošos, viņi izsistīja no ritma, jā, fiziskai treniņi notiek, loģiski mēs arī iesakam un rast iespēju, kuram ir iespēja mājās, pat arī šeit pie halas izpildīt metienus sauzemē, jā, ripas un bumbiņas kontrolē, jā. Tas tīri viņa apziņa, kā viņš to uztver, kā viņš to grib, teiksim, sevi attīstīt, pilnveidot tālāk, jā, neskatoties uz šiem ierobežojumiem. Nu, protams, gaidam, kas notiksies. Cik ilgs laiks būtu? Nu, kaut kad jau atcelst, kaut kad jau ierobežojumi tiks atcelti, cik būs nepieciešams laiks? Lai atkal ieietu ritmā? Jā. Nu, es vēlreiz, mēs praktiski ejam tādu pašu ceļu ar virslīgas spēlētēm, divas, trīs nedēļas viennozīmīgi. Jā, tas ir virslīgas spēlētēm, kas spēlētē, kas vienam otram ļoti lielā pieredze arī citos klubos un citās līgās spēlēt. Jā, tomēr šitie ir jaunieši, kas ikdienā pilnveido sevi šeit trenēties un spēlēt junior attīstības hokeja līgā. Nu, viennozīmīgi nepieciešams es uzskatu, nu, 3-4 nedēļas vajadzēs treneriem, jā, lai atkal būtu gan fiziskajā formā, gan arī tās prasmes, kas nepieciešams individuālas pāru maiņu sadarbību, jā, nu, laiks paiet. Ja čempionāti pagaļina, iedomāsimies, līdz, ja viņš, teiksim, notiksies arī vasarā, tas būs pieņemami vai tomēr arī labāk? Nē. Nu, kā mums pateiks, no tā mēs esam atkarīgi, ja pateiks spēlēt, mēs visi zinām, ka pavasarī Rīgā notiks pasaules čempionāts, kas arī šogad būs tik vēlā laikā, kā līdz šim varbūt tā nebija, jā, 22. maijs, 6. jūnijs, jā. Mēs būsim priecīgi, ja mums atļaus trenēties un spēlēt, cik laika nepieciešams. Nu, loģiski, ka Hokeja federācija domās pieņemsim, ka glābto čempionātu izspēlē, jā, 2-3 apļi, to es nevaru pateikt. Mēs būsim priecīgi, ja notiksies tas čempionāts, jā, un viņi spēs savu spēlēm apliecināt savas prasmes un iemaņas, jā. Gaidām tikai cenšamies pozitīvi noskaņoti būt, jā, jo katru dienu lasot tā statistika, jā, mums vēlreiz
esam atkarīgi un spējīgi pasargāt sevi, jā, un ko mēs spējīgi ietekmēt pārējais, diemžēl ne no mums atkarīgs. Jā. Trener, ko jūs, ar kādiem vārdiem jūs uzmundrinātu hokejistus strādāt individuāli šajā laikā? Jo kādreiz šis bija šis smarts laiks, jo no visiem grūti neviens nezinu, kas un kā būs, bet viņš noteikti beigs. Es jau kaut kādu laiku pirms arī teicu ar savu gulēju, saviem audzēkņiem, ka viņi ir veseli, ambiciozi jaunieši, kas vairākus gadus no bērnības ikdienā trenē savā izvēlētā sporta veidā. Viņi mīl to darīt, jā, viņam tas nes gandarību un prieku un pārvarēt gan grūtības, gan arī zaudējumus. Jā, viņi veidojas kā personības, kā sportisti, jā, un mēs cenšamies arī, lai viņi pozitīvi būtu noskatoti, jā, atbildīgi paši pret sevi, pret komandu, pret treneru personālu, kas ikdienā strādā. Jā, nu, tas ir tīri, no viņiem ir atkarīgs. Jā, neviens viņa vietā neizdarīs. Vecāki, ko spējīgi nodrošināja ar formu, sports skolā mēģina nodrošināt ar sportisko bāzi, kas nepieciešams sportistam jaunēdzim, lai viņš jau pilnveidotos un augtu savā izaugsmē. Pārējais tas atkarīgs tikai no viņiem pašiem. No viņiem pašiem, jā, un es zinu, un viņi seko līdz arī citām hokeja līgām, jā, viņiem noteikti ir savi elki, uz ko viņi cenšās būt līdzināties, jā, bet arī šeit sports skolē ir izveidota visa piramīda, jā, mēs esam virs, mums ir virslīgas komanda, un ir, viņi arī to redz, ir iespēja patiepties, un ja viņi spēj sevi apliecināt un mūsu pamanam, ja viņam būs iespēja arī tālākajā līmenī uziet, tas ir virslīga. Jā, noteikti arī pārstāvēt jauniešu junioru Latvijas valsts vienību. Jā. Tāpēc vēlreiz es pabeigšu sarunu. Esam pozitīvi noskaņoti, jā, un mēs mīlam to savu sporta veidu. Esam ieguldījuši ļoti lielu darbu, un arī tikpat vēl vajadzēs ieguldīt sevi, lai paliktu pa sportistu, pa personību, ja, kas spējīgs būt konkurents spējīgs šajā darba tirgu. Tad tas, kas tagad arī trešanī laikā trenēsies labāk individuāli, viņam būs arī lielākas izredzes nākotnē? Nu, individuāli mums gribas, vismaz es saku vēlreiz atkārtošos, lai mēs atsāktu trenēties uz ledus, sekojam līdz valdības lēmumiem un apspriežam ar sports skolas vadību. Jā, un domājam, ka arī jūs izteicāt, jā, pēc kaut kāda laika tas viss beigsies. Un mēs varēsim atsākt darīt to, ko ikdienā esam darījuši līdz šim. Paldies! Paldies par sarunu! Lai jums visiem veicās un visiem veselīgi! Yeah.